Re! Viss ēters ir te! Covid uzliesmojuma dēļ vairākās Eiropas pilsētās Ziemassvētku tirdziņi atcelt. Ja un tieši šogad nenotiks Minhenē, Štutgartē, arī Beļģijas pilsētas Antverpene, Gente un Leven tirdziņus ir atcēlušas. Bet Briselē tas tomēr notiek. Noteikumi gan paredz, ka ārā pasākumos drīkst pulcēties tikai līdz 100 cilvēkiem. Ja to ir vairāk, tad jāievēro īpaši noteikumi. Bet kādi par to Ilzes Naglas reportāžā no Briseles? Pirmā acu uzmetienā tradicionālais Ziemassvētku tirdziņš Svētās Katrīnas laukumā izskatās kā ierasts krāsainas mājiņas ar ēdienu, dzērienu un dažādu izstrādājumu tirgotājiem, bet cilvēku šogad ir mazliet mazāk. Divu iemeslu dēļ. Ceļošana joprojām ir ierobežota un tāpēc ir mazāk ārzemnieku un arī ir prasība pēc Covid certifikāta. Lai te tirdziņā varētu kaut ko nopirkt, vispirms jāprāda savus Covid certifikātus, un tad šeit iesūst speciālu aprocīti. Pēc kā tad pārdevējs zina, ka ar Covid certifikātu viss ir kārtībā? Tagad es arī esmu tikusi pie šīs te aprocītes, bet realitāte ir tā, ka gandrīz visi pārdevēji šeit pārdod gan karstvīnu, gan arī citas mandas, nemaz neprasot uzrādīt šo te aprocītu. Tirgotāji ir saskumuši par Ziemassvētku tirdziņu šogad, jo tam atļauts strādā tikai līdz 10:00 vakarā. Un tas ir laiks, kad parasti tirdziņa apmeklētāji no izdzertā karstvīna, šampanieša vai mazajiem šotiņiem bija iesiluši un biznes ēdinātājiem kļuva aktīvāks. Ir labi, bet ir grūti ar tām aprocēm un certifikātiem, bet mēs adaptējamies, jo tas ir vienīgais veids, kā tagad strādāt. Ir atšķirīgi no iepriekšējiem gadiem, jo nav ārzemnieki, tas biznesam nav labi un arī ir daudz ierobežojumu ar aprocēm. Taču paši Ziemassvētku tirdziņa apmeklētāji izbauda atmosfēru un neuztraucas ne par prasību valkāt maskas, ne par nepieciešamību uzrādīt Covid certifikātu. Te visi ir apņēmuši izbaudīt mirkli, kāds nu tas ir. Es domāju, ka ir ļoti jauki, jo bijām aizmirsuši, kā tas bija. Un tagad ir sajūta, ak, Dievs, tas bija tik episki agrāk, un tagad to izbaudām pat vēl vairāk nekā agrāk. Vai jūs jūtat noteiktos ierobežojumus? Jā, protams, ir jāvalkā sejas maska tad, kad nedzerat, un tāpēc visiem ir glāze, ir apburtais loks, ir bezapstājas dzeršana un bezapstājas izklēja. Man liekas, ka ir labi. Ir tāpat kā agrāk, varbūt mierīgāk. Nē, nav tā kā agrāk. Ir mazāk cilvēku, diemžēl. Nav tā pati atmosfēra. Ir atšķirīgi, bet šis ir labāk nekā nekas. Ir mazāk cilvēku nekā pirms pandēmijas. Es te biju pirms 2 gadiem, bet tas ir jauki. Vai Ziemassvētku tirdziņš šogad ir tikpat labs kā pirms pandēmijas? Šis ir mans pirmais gads Briselē. Es nevaru salīdzināt, bet tas ir krietni labāks nekā manā dzimtajā pilsētā pagājušajā gadā. Man patīk. No kurienes jūs esat? No Veronas, Itālijā. Te ir labāk nekā Itālijā? Briselē ir labāk nekā Itālijā. Un par spīti visiem ierobežojumiem cilvēki izbauda būšanu kopā un Ziemassvētku noskaņas. Ilze Nagla, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija no Briseles, Beļģijā.